Dargi rīznieki, mani sauc Tatjana Kargina. Esmu beigusi Latvijas universitāti un Sanktpēterburgas valsts universitāti. Bez izglītības esmu juristu un ekonomistu. Mana pirmā darba vieta bija Latvijas valsts kontrole. Es pieņemu lēmumu startas Rīgas domas vēlēšanā no jauna saskaņa, jo esmu Rīgas un Latvijas patriote un mīļu savu pilsētu Rīgu, kuru strādāju un dzīvoju. Es redzu Rīgu kā Eiropas ekonomiskā biznesa centru, bet Rīga vienmēr ir bijuša internacionāla pilsēta un uzskatu, ka Rīgas domai būtu jāciņā Saeimā pievienoties Eiropa regionāla vai minoritāšu valodu harta un par otru oficiālu valodu Rīgas javējušas ar krievu valodu. Valdas ir mūsu bagatība. Tatjana Kargina, paldies!